として手が止まる。まず落とすときの50。Tēva, dēla un svētā gara vārdā. Žēlstība un miers jums no tā, kas bija, kas ir un kas nāk. Izsūdzēsim Dievam savus grēkus. Visspēcīgais Dievs, sirdžēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, ar ko esmu pelnījis tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā, bet es tos no sirds nožēloju un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un tavu mīļā dēlu, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ, es tev lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, kā varu atgriezties. Šī ir jūsu patiesa grēksūdze un lūkšana, tad aplieciniet to sacīdami, jā. Tas kungs to ir dzirdējis, kad nu jūs savus grēkus nožēlodami ticībā iepriecinaties ar mūsu pestītāju Jēzus Kristus nopelnu, tad uz tādu jūsu grēksūdze un lūkšanu sekojot Kristus pavēlei. Es pasludinu jums Dievu žēlistību un apliecinu, ka visi jūsu grēki ir piedoti. Tēva, dēla un svētā gara vārdā. Šodien arī svētdienas skolas kopīgā tikšanās, un es aicinu skolotājus kopā ar bērniem, jā, toties uz savu nodarbību.
Mēs ieklausīsimies psalmu vārdos. Lai ieklausos, ko saka Dievs. Kungs saka mieru savai tautai un saviem uzticīgajiem, tik lai neprātībā tie neatkrīt. Gan viņa glābiņš tuvu tiem, kas viņu bijā, mājos godība mūsu zemē. Žēlastība tiksies ar patiesību, taisnība skūpstīs mieru. Patiesība no zemes dīgs un taisnība lūkosies no debesīm. Tad kungs dos labu, un mūsu zeme dos savu ražu. Taisnība staigās viņam pa priekšu un sataisīs viņam ceļu. Gods lai ir tēvam, dēlam un svētajam garam. Debesu Tēvs, mēs Tevi lūdzām, valdi mūs ar savu svēto garu, ka Tavus vārdus no visas sirds klausāmies un uzņemam, un tā svētī topam. Uz Jēzu Kristu Tavu dēlu vienīgi paļaujamies, un savu cerību uz viņu liekam. Pēc Taviem vārdiem dzīvojam, sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svētī būsim. Caur Tavu mīļo dēlu, Jēzu Kristu. Lasījums no pravieša Jesajas grāmatas, 40. Nodaļas. Balss sauc, tuksnesī sataisiet kungam ceļu, klajumā nolīdziniet taku mūsu dievam. Visas ielējas, lai aizber, visas kalnus un paugurs nolīdzina, lai nelīdzens paliek līdzens un raupjums gluts. Lai kunga godība atklājas, lai redz visa radība, jo kunga mute ir runājusi. Balss saka, sauc, un es teicu, ko lai es saucu, visa radība ir kā zāle, vis tās jaukums kā ziedi laukā, nokals zāle, no vīs dziedi, ja tiem uzpūš kunga dvesma. Tiešām ļaudis ir kā zāle. Zāle nokalst, ziedi novīst, bet mūsu Dieva vārds paliek mūžam. Kāp augstā kalnā, kāp vēstī Cijānai labu, sauc no visas spēka, vēstī Jeruzālemei labu, sauc, nebaidies, saki Jūdas pilsētām, redzi, jūsu Dievs, redzi, kungs Dievs ar spēku nāk, ar savu izstiepto elkoni valda, redzi, viņam ir atmaksa, viņa atdarīšana iet viņam pa priekšu, kā gan savu pulku viņš ganīs, viņš pulcēs ar savu elkoni pie savām krūtīm jērus nesīs un auju mātes aprūpēs. Tā kunga vārds. Lasījums no apustuļa Pāvila vēstules romiešiem 15. Nodaļas. Bet kas iepriekš rakstīts, ir rakstīts mums pamācīšanai, lai mēs caur izturību
un mierinājumu, ko sniedz raksts, iegūtu cerību. Bet izturības un mierinājumu Dievs, lai dod jums savstarpēju vienprātību, kas pamatot Kristo Jēzu, tā, ka jūs vienprātīgi vienā mutē pagodinātu Dievu un mūsu Kunga Jēzus Kristus Tēvu. Tādēļ pieņemiet cits citu, kā arī Kristus mūs ir pieņēmis, Dievam par godu. Un es saku, ka Kristus ir padarīts par kalpu apgraizītajiem, Dievu patiesības dēļ, lai apstiprinātu tēviem dotos apsolījumus. Lai pagāni pagodinātu Dievu par viņu žēlastību, kā ir rakstīts, tādēļ es apliecināšu tevi starp citām tautām un dziedāšu tavam vārdu. Un vēl ir sacīts, tautas, priecājieties kopā ar viņa tautu. Un vēl ir sacīts, visas tautas slavējiet kungu, un visi viņa ļaudis uzgavilējiet viņam. Un Jesaja saka, reiz Jišai sakne dos dzinumu, un celsies tas, kas valdīs par tautām, un tautas cerēs uz viņu, lai cerības Dievs jūs piepilda ar prieku un mieru, ticībā un jūs svētā gara spēkā kļūtu pārpilns šajā cerībā. Tā Kunga vārds. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesis un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dievu vienpiedzimušo dēlu, mūsu Kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, saprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāps debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāji Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu, kristīgu baznīcu, svēto sadraudz, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību.
žēlastība jums un miers, lai no Dieva, mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Šajā trešajā adventas svētdienā lasījums no mūsu Kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis svētais Lūka 21. Nodaļā. Jēzus saka, un zīmes būs uz saules un mēnesis un zvaigznēm, un tautas uz zemes būs izmisumā un izbijušās, kā laba jūra, krāts un bango. Cilvēki pamirs no bailēm, gaidot, kas nāks par pasauli, jo debesu spēki tiks satricināti. Un tad viņi redzēs cilvēka dēlu, padebesīs nākam varenībā un lielā godībā. Kad tas sāksies, tad izslējieties un paceliet savas galvas, jo jūsu atpestīšana tuvojas. Un viņš tiem stāstīja līdzību. Uzlokojiet vīģes koku un citus kokus, kad tiem pumpuri sāk plaukt. Jūs paši to redzot zināt, ka vasara ir jau tuvu. Tāpat arī jūs, kad ieraudzīsiet to notiekam, ziniet, ka Dieva valstība ir klāt. Patiesi es jums saku, šī paudze nezudīs, tiekams tas viss notiks. Debesis un zeme zudīs, bet mani vārdi nezudīs. Tā Kunga evaņģēlijas. Slava Tev, Kristu! Devis Tēvs, mēs Tev pateicamies par Taviem vārdiem, kas joprojām ienāk mūsu dzīvē, mūsu ikdienā, mūsu apziņā, mūsu pamodien un aicina iet Tev līdzi. Dod, lai arī šie vārdi, kurus šodien šeit kopā dzirdam un pārdomājam, ir par vārdiem, kas paveic pie mums to, ko Tu vēlies, jo tie ir mūsu patiesība un mūsu dzīvība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Mākslinieka Vincenta van Goga, varbūt pazīstamākā glezna, ir glezna Zvaigžņotā nakts. Tajā atklājas viņa krāsas, viņa stils. Varbūt kādu no jums šobrīd ar telefoniem un ātriem pirkstiem var šo Zvaigžņoto nakti sameklēt, kamēr citi varbūt atceras. Gleznā ir tāda liela, milzīga debesis, un apakšā tāds mazs ciematiņš. Uz lielā, tumši zilā debesis fona ir virmojoši balti dzelteni mākoņi, liels spošs dzeltens mēnesis un liels dzeltens zvaigznes. Šī plašā debesis plešas pār mazo pilsētu, kuras redzamākā ēka ir tāda maza baznīciņa ar torni, un gleznas priekšplānā sānos vēl tāds tumšs liesmojošs krūms, kas iestiepjas augstu debesīs. Interesanti, ka šī slavenā glezna izraisa cilvēkos ļoti atšķirīgas sajūtas. To aplūkojot, dažiem tas koptēls šķiet nomācošs vai nospiedošs, bet citi tieši otrādi jūt mazās pilsētiņas mieru un prieku zem plašajām zvaigžņotajām debesīm. Gluži kā Ziemassvētkos Dieva tuvumu. Bet līdzīgi arī Bībeles vārdi var izraisīt atšķirīgu reakciju un sajūtas. Piemēram, šie adventa laika Jēzus vārdi. Ko mēs tajos saklausām, vai tajos dzirdam tikai nemieru,
par pasauli, kurā viss brūk un jūk, vai tieši otrādi tie runā par cerību, tādu dziļu un nezūdošu, par Kristus klātbūtni visur un vienmēr. Ja citiem vārdiem, vai Jēzus te runā par kaut ko sliktu vai kaut ko labu? Varbūt par abiem. Būs zīmes, tautas būs izbijušās, jūra krāts un bango, debesu spēki tiks satricināti. Šie vārdi nerunā par pasaules galu, kā filmās, bet droši vien mums šobrīd īpaši zinām līdz sāpēm pazīstam sajūtu, ka tava pasaule ir satricināta, gluži kā ēka zemestrīcē, ka mūsu dzīves ierastās norises un plāni tiek svaidīti un mētāti kā sīk laiviņi jūrā, vētrā. Stabilais ir izrādījies trausls, nemieris ir spējīgs piezakties tur, kur to nemaz negaidām. Un kad visi kopā ar vienu krīzi šķiet, jau esam gandrīz tikuši galā, tepat blakus sākas atkal jauna, vēl trakāk. Vai un kad tiksim galā ar to, varbūt pēc brīža nāks vēl citi. Tāpēc Jēzus vārdi klausītājiem vispirms varbūt saka, tādu stabilitāti, kāda mūsu prāts vēlētos. Pasaulē sasniegt nav iespējams. Ieraug šo īstenību un nedzenies tik daudz pēc ilūzijām par kontroli, ka tu esi tik gudrs un izveidojis tādu nesatricināmu dzīves ēku, dzīves plānu, ar tiem balstiem, ko tu esi ap sevi savācis, ar to stipro žogu, atkal kāda zemestrīce to neizbēgam sakustinās. Nemainīgi stabils, nofiksēts pasaulē nav nekas. Dzīvē atkal un atkal ienāk un turpina nākt jaunas krīzes, jautājumi. Ierastā dzīves veida izkustināšana un pārmaiņas. Ja tu tiešām ceri kādā brīdī sasniegt un nofiksēt tādu ārēju drošību, tad tev kaut kad nāksies vilties. Krīzes būs, varbūt kārtīgi, pēc plāna, vien pēc otras, bet varbūt visas reizē. Taču es nesaku šos vārdus, lai cilvēkus biedētu, bet lai jautātu, vai tu redzi? Vai tu redzi šo ārējo nestabilitāti? Viss pārmaiņas un krīzes kā zīmi, kā jautājumu, vai tavai dzīvei ir pamats? Vai dziļi tevī ir kāds centrs, kas tevi tur par spīti ārējām vētrām? Ja jūs saka, ka tas sāksies, tad izslejieties un paceliet savas galvas, jo jūsu atpestīšana tuvojas. Debes un zeme zudīs, bet mani vārdi nezudīs. Ārējie satricinājumi var kalpot kā izšķiroši svarīgs dzīves brīdis, satvert tādu dzīves sajūtu, kas nebalstās uz gaistošām lietām, lai briesmu izaicinājumu vidū tu nenolaist rokas un nekrist izmisumā, bet izslietos un paceltu savu galvu, lai paraudzītos pāri arī visam tumšajam uz to,
kas gaisma. Tev jāpaceļ skats, lai virs savas mazās dzīves pilsētiņas ieraudzītu plašās spožās debesis. Lai saprastu, ka ne jau tavu pilsētiņu ir tas nekustīgais centrs, ap ko viss griežas, bet ka tavu pilsētiņu, kas pati ir nemitīgā kustībā, ir jāaicināt plašajā debesu īstenībā, kas tevi nes, un arī visas tevī esošās liesmas piedzīvo debesis. Jo jūsu atpestīšana tuvojas, tas nozīmē Dieva gars noslēpumainā veidā pie tavas dzīves un pie pasaules joprojām darbojas. Viņš to spēja darīt arī caur tiem notikumiem, kas ir tumsas vai pasaules nejaušība pilni, arī caur notikumiem, kas izraisa krīzes, kas palīdz atklāt mūsu ilūzijas, mūsu viltus drošības, pašceltās sētas, kas slēpj, varbūt pat no mums pašiem, mūsu lielos jautājumus, mūsu neatrisinātos iekšējos konflikts. Krīze to visu satricina un saka, meklē dziļāk. Vai tu redzi to lielo fonu, to lielo nodomu, kura daļa tu esi? Tieši tas. Tev atkal un atkal ir vajadzīgs piedzīvot tavas esamības dziļo avotu Dievā. To, kur tevi aizved Kristus. Ja cilvēkam nav šī centra, tad viss ārējais nespēja dot to, kas nepieciešams. Taču, ja tu esi šo avotu piedzīvojis, tad visas pasaules krīzes un pārmaiņas tev neko nevarēs padarīt. Viņš tiem stāstīja līdzību, uzlūkojiet vīģes koku un citus kokus, kad tiem pumpuri sāk plaukt, jūs paši to redzot zināt, ka vasara ir tuvu. Tāpat arī jūs, kad ieraudzīsiet to notiekam, ziniet, ka Dieva valstība ir klāt. Ir lietas, kuras tu esi tā piedzīvojis, ka tās kļūšas par daļu no tevis. Tu vienkārši zini. Pēc pumpuriem vasara nāks, tāda zināšana tevī nes Kristus. Dieva labvēlības pumpuri tevī jau plaukst. Tu dzīvo stāstā, kas ir lielāks par tevi, kas ir lielāks par pasauli, kas ir lielāks par krīzēm. Tu dzīvo pasaulē ne līdz galam saprotamā dimensijā, cerības dimensijā, kur ir plašāk par ierastajiem spriedumiem par to, kas ir laba un izdevusies un droša dzīve, tavs dzīves dziļums ir pāri vienkāršotiem vērtējumiem, pāri melnbaltām sajūtām. Jā, tu savas dzīves laikām izdzīvo kādu reizi lielu personīgu krīzi. Jā, tu ej varbūt cauri ciešanu pieredzēm, kuras grūti ietērpt vārdos. Un tai pašā laikā tu dzīvo ar cerību. Ar sajūtu, ka šī pasaule kā tāda dāvana tev, ko dod, un tu, ko dod viņai. Tava dzīve apvieno pat šķietami pretrunīgo, nojautu, ka arī krīžu un ciešanu pilna dzīve ir laba, jo to ir devis Dievs, jo to uz priekšu ved Kristus gars.
tavs laiks ir cerības piepildīts un atdzīvināts. Dzīves realitāte ir jā, var notikt jebkas, un savā ziņā viss arī notiek. Jā, nav neviena nemainīga brīža, kam pieķerties, viss izmaiņas nav paredzamas un kontrolējamas. Manā dzīvē ienāk gan tumsas un nepilnības īstenība, taču arī Dieva providence un žēlastība. Katrs brīdis ir mīlestības un dzīvošanas vērts, jo tas ir dāvana, ko pieņemt un kam lūgt no Dieva spēku, īstenot, piedzīvot šo brīdi tieši tā, kā tas ir jāpiedzīvo. Adventa laiks aicina negaidīt no pasaules vairāk vai mazāk, ko tā spēj dot, bet mācīties paļauties uz Dievu, ka pie un ap visām pasaules norisēm viņš dod man tieši to, kas nepieciešams. Reizēm ir vajadzīgs laiks, varbūt pat daudz laika, dziedinot un iekļaujot sevī visas piedzīvotās ciešanas un zaudējums, laiks, ko nevar sasteidzināt. Bet reizēm mums ir vienkārši nepieciešams palikt izturībā, ejot ar paceltu galvu cauri pasaules krīzēm, turoties pie tā dziļā pamata, kas ir, joprojām ir tevī, zinot arī šīs krīzes pāries. Pie Kristus viņa vārdos gūstam tam dvēseles mieru un spēku, jo mēs dzīvojam no tā, kas ir nezūdošs. Manu mazo dzīves pilsētu joprojām nes visu aptverošās debesis. Kad vien paceļu savu skatu, es tās varu pamanīt. Āmen. Thank you.
Mēs lūksim Dievu. Dievs, tava adventa vēsts ienāk mūsu katra ikdienā, mūsu katra dzīvē. Par tavu debesu klātbūtni pie mūsu dzīves mazajām pilsētiņām, ka pāri visām krīzēm un pārmaiņām, kas notiek pasaulē un arī mūsos, pār visu to joprojām ir tavs lielais nodoms, kas mūsu dzīvi, kas visu pasauli aptver un ved uz priekšu. Katrs mirklis ir svēts, tava gara piepildīts. Tu, kungs, dziedē mūsu dziļās rētas. Tu ved mūsu cauri mūsu krīzēm un mūsu jautājumiem caur Kristu un viņām. Mēs piedzīvojam to pamatu, kas ir nezūdošs, to centru, ap kuru griežas mūsu dzīve, to esamību, kuru ieskauj un nes tava mīlestība. Kungs, mēs tev pateicamies. Mēs tev lūdzam dod, lai Kristus vārdi, Kristus pats mājo mūsos, lai viņa vārdi ir mums par stiprinājumu mūsu izaicinājumos, mūsu svarīgajās dzīves izvēlēs un pagrieziena brīžos. Mēs tev lūdzam palīdzi, ieraudzīt, piedzīvot tavu klātbūtni arī tad, kad ciešam, kad raizējamies, kad esam nobijušies, kad nezinām ceļu uz priekšu, jo īpaši tad tu esi mums klāt un nes mūsu savām rokām. Dod, lai vienmēr atceramies, ka esam kristīti, esam tavas lielās labvēlības ieaicināt un nest. Stiprin mūs kā vienmēr arī vakarēdienas sakramentā caur tavu klātbūtni, maizē un vīnā. Mēs liekam mūsu dzīves ceļu tavās rokās. Nāc, veido, ved mūs uz priekšu tā, kā tu vēlies. Dari, lai topam par tiem, kurus tu mūs esi ieaicinājis, kādas tu mūs vēlies redzēt tavas labvēlības un gaismas pilnas. Rādi, kur arī mēs varam būt, kā atbalsts un stiprinājums, kā cerības brīdis un iedvesmi tiem, kas mums blakus. Paklaus mūsu mīļais Kungs un Dievs. Mēs liekam tavās rokās mūsu vajadzības, mūsu dienišķo maizi dod mums, bet mēs lūdzam arī par tiem, kurus kā draudzēji ir cilvēki uzticējuši, lai mēs likt, kungs, viņus tavās rokās gan šobrīd šīs lūkšanas laikā, gan arī ņemt līdz kādus vārdus un nestu tavā priekšā arī visas jaunās nedēļas laikā, katrā brīdī, kad atceramies. Mēs lūdzam par Armandu, Ilzi un Oskaru. Mēs liekam tavās rokās Gundegu. Mēs lūdzam par Katrīnu
un viņas ģimeni. Mēs liekam tavās rokās Andreju no Ukrainas, kas tagad aizsaukts frontē. Kungs, mēs arī pieminam tavā priekšā tos, kas jau ir iegājuši mūžībā. Ingu Krūkli, kas mirus 30. novembrī. Mēs liekam tavās rokās Anitu Kundrāti, kas iegājusi mūžībā 5. decembrī. Mēs liekam tavās rokās mazu zvaigžņu bērniņu, mazu puisīti, mazu sprīdīti, kurš jau ir pie tevis. Un, kungs, šajā dienā mēs jau īpaši pieminam un atceramies, uzticam tev visus zvaigžņu bērnus, visus mazos bērniņus, kas jau ir iegājuši mūžībā un ir pie tevis. Mēs liekam tavās rokās ģimenes, kuras ir gājušas cauri šīm sāpēm, tām, kas tos piedzīvojuši pavisam nesen, gan tām, kas to jau pieredzējušas. Jau pieredzējušas sen un ir spējušas ciedināt un palīdzēt arī citiem. Kungs, tu redzi, nekas nav pazudis, neviens nav nomiris pavisam. Viņi visi ir dzīvi tavā priekšā. Kungs, kur reizi atkal varēsim tikties. Mūsu dvēseli, mūsu miesu, visas lietas, visas lūgumas mēs liekam tavās rokās un saucam uz tevi. Kungs, palīdzi mums. Palīdz mums mūsu uzticamais pestītāju un glābēju, kad dzīvojam tavā mīlestībā. Reiz aizējam no šīs pasaules tavā žēlstībā, dusam tavā mierā, ceļamies augšā caur tavu spēku un iemantojam mūžīgu dzīvi tavā valstībā, kur tu, kungs Jēzu, līdz ar tēvu un svēto garu, viens paties Dievs, dzīvo un valdi, augsti teicams mūžīgi. Šajā brīdī arī mēs kā draudz esam aicināti aizdegt lūkšanu sveci katrs, kas šobrīd vēlētos par tiem, kurus esam zaudējuši, jo īpaši, jā, mūsu zvaigžņu bērniem, bet arī par visiem citiem zaudējumiem. Šajā brīdī, jā, tie no jums, kas vēlētos, lūdzu, nāciet pie šī sveča altāra un aizdeciet sveci. Once a child in a land all alone.
Oh.
Kungs, no tā, kas ir tavs, mēs tev pienesam. Tas kungs, lai ir ar jums. Paceliet savas sirdis, mēs tās paceļam. Sacīsim pateicību Dievam, savam kungam. Tā ir labi un tā piederās. Tiešām tā ir labi un tā piederās un ir svētīgi, kad tev kungs svētais visu spēcīgais tēvs, mūžīgais Dievs. Visos laikos un visās vietās pateicamies caur Jēzu Kristu mūsu kungu, kādēļ tu mūs saudzē, mūsu grēkus mums piedod un mūžīgu svētību apsolī. Tāpēc mēs līdz ar visiem eņģeļiem un debesu pulkiem slavējam tavu godību, dziedādāmi. Svēts ir mūsu kungs Jēzus Kristus, tādī naktī, kad viņš tapa nodots, ņēma maizi, pateicās, pārlauza un deva to saviem mācekļiem sacīdams, ņemiet un ēdiet. Tā ir mana miesa, kas par jums top dota, to dariet mani pieminēdami. Tāpat viņš arī ņēma biķeri pēc vakarēdiena, pateicās un tiem to deva sacīdams, ņemiet un dzeriet visi no tā. Šis biķeris ir jaunā derība manās asinīs, kas par jums un par daudziem top izlietis par grēku piedošanu. To dariet
cikārt jūs no tā dzerat mani pieminēdami. Mēs tev piesaucam, žēlīgais debesu Tēvs, svētī svēto mīlestību visiem, kas te pie tava galda sapulcēti no šīs maizes sēdīs un no šī biķer dzers, un līdz ar to saņems tava dēla, miesu un asiņas pēc viņa apsolījuma. Cikārt jūs no šīs maizes ēdat un no šī biķera dzerat, pasludiniet tā kunga nāvi un augšām celšanos, tie, kams viņš nāk, tā kunga miers, lai ir ar jums visiem. Sveiksim arī mēs viens otru ar mieru sveicienu. Kristus asins. Thank you.
Dieva vārds saka, jūs neesat saņēmuši verdzības garu, lai atkal baidītos, bet esat saņēmuši bērnu tiesības un garu, kurā mēs saucam Aba, Tēvs. Mūsu Kunga Jēzus Kristus miesu un asinis, ko esat saņēmuši, lai uztur mūs īstenā ticībā uz mūžīgo dzīvību. Cietam kungam, jo viņš ir mīlīgs. Alleluja. Mēs tev pateicamies, visu spēcīgais Dievs, ka tu mūs esi atspirdzinājis ar saviem vārdiem un ar savu sakramentu. Un lūdzam tevi, svētī to, ka pie mums pieaug ticību uz tevi un sirsnīga mīlestība starp mums visiem. Caur tavu mīļo dēlu, Jēzu Kristu, tas kungs, lai tevi svētī un tevi pasargā. Tas kungs, lai apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs, lai paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru.
vēl daži ziņojumi. Šodien mūs priecē duets Incanto, kur soprāns Jekaterina Hiļčuka, mecosoprāns Andra Muižniec, pie klavierēm Georgs Kadoļčiks. Kadoļčiks. Viņi vēlētos vēl mūs iepriecināt šajā dienā ar vēl dažām dziesmām, tādā mazā koncertā, tepat pēc dievkalpojuma. Šodien, jā, zvaigžņu bērnu piemiņas diena daudzviet pasaulē, un ir tāda, jā, sveces iededzināšanas tradīcija pulkstens 7. vakarā. Tie no mums, kas vēlētos, ir aicināti iedegt logā vai mājā sveci. Un tā 7. vakarā šis gaismas sveču loks apies apkārt pasaulē. Nākamo svētdienu dievkalpojums baznīcā, kurā lēnām jau kļūst ciltāks, pēc dievkalpojuma atkal īpaši kopīga prieka un svētku diena, gan Ziemassvētku dārza atklāšana, gan tāda kopīga draudzes saviesīga diena šeit. Mazliet pasvinēsim, būs loterija, būs grāmatu galds, varbūt vēl kādas garšīgas un labas lietas. Par grāmatu galdu vēl aicinājums, jā, ja ar jums ir kādas jau izlasītas lieliskas grāmatas, ar kurām jūs vēlaties iepriecināt citus, tad atnesiet arī tās nākamu svētdienu, pievienosim grāmatu galdam. Ziemassvētku dievkalpojumi 24. decembrī 2, 4 un 6, svētdien 25. decembrī kā parasti 11. No rīta. Un arī gada pavadīšanas dievkalpojums 31. 6. vakarā un jaunā gada sagaidīšanas 1. janvārī 11. Paldies visiem, kas šajā adventu un Ziemassvētku laikā ir iesaistījušies, un paldies visiem par jūsu ziedojumiem. Tie tieši šomēnes ir īpaši svarīgi. Ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku.